Jā, paldies. Labdien, cienījamie skolotāji. Patiesi prieks par interesi. Īpašs sveiciens arī savam ekonomikas skolotājam, Ansim Straukmanim. Par mājokļiem, jā. Liegu prezentāciju. Noprotu, jau interese ir parādījusies pirmajās sadaļās. Liels prieks tad paturpināt. Pastāstīšu, jā, par to spēles lauku, par dažām no aktualitātēm, kas jau tika ieskicētas. Un varbūt piebildīšu vien to, ka nu, daži no mūsu aprēķiniem ir veikti kopā ar kolēģi Dzintaru un Dainu. Tos es tad arī noprezentēšu. Jā, mazliet par saturu, tad šajā prezentācijā parādīšu, kāpēc tas jautājums vispār ir aktuāls. Un kāds tad varētu būt tas turpmākais spēles lauks attiecībā uz mājokļu energoefektivitāti un jau šiem klimata neutralitātes mērķiem, ko Baiba jau labi ieskicēja, bet nu, pastāstīšu varbūt, ko tas nozīmē konkrēti mājokļiem. Tad pastāstīšu par to, cik lielā mērā mēs esam tam gatavi. Un te es skatīšos no divām pusēm. Viens ir jaunu mājokļu būvniecība, jo jauni mājokļi mums pēc definīcijas viņiem jābūt energoefektīviem. Un otrs, jā, tas zilons varbūt istabā ir par to esošo dzīvokļu fonda renovāciju un kādi tur ir tie šķēršļi. Nu, varbūt, ko tur varētu darīt labāk. Un tad pavisam noslēdzot, tad tāda īsa atkāpe varbūt par kaut kādiem netradicionāliem apsvērumiem, varbūt par kuriem noteikti arī ir vērts padomāt, ne tikai runājot par kaut kādiem konkrētiem energo taupības pasākumiem, bet jau plašākiem pilsētu plānošanas apsvērumiem. Jā, tātad sākšu ar motivāciju, teiksim tā, nu, es domāju, ka šeit ilgi nav jāuzkavējās, visi esam droši vien jau saņēmuši kaut kādus pirmos komunālos rēķinus, siltuma sadaļa tiešām izskatās ar augšup, ļoti strauji augšup ejošu tendenci, neskatoties arī uz plašajiem valsts un apjomīgajiem valsts atbalsta pasākumiem. Nu, kreisajā grafikā ieskicēta ir patēriņa cenu pārmaiņas, nu tad jā, katrs esam izjutuši, tas skāpums ir ļoti liels un skatoties tā valstī vidēji kopumā, tad nu, šīs pozīcijas, kuras ļoti strauji aug, tad vidēji viņas aizņem kāds 10% no patēriņa groza. Bet nu, tas nav vienīgais būtiskais apsvērums, kāpēc varbūt šī tēma ir aktuāla. Vēl viena, protams, ir tā, ka lielai daļai no mums mājoklis ir galvenais aktīvs un tam arī ir sava veida implikācijas un ietekme arī uz banku sektoru, uz finanšu stabilitāti. Proti, ja mēs raugāmies uz banku kredītu portfeli, tad nu, mājsaimniecībām tad tā lielākā daļa tieši ir mājokļu kredīti. Un ļoti svarīgi, kādas norises ir mājokļu tirgu, tas var ietekmēt, protams, arī banku sistēmu stabilitāti. Un trešā lieta, kur grafika man gan nav, jo nu, tie dati mums, diemžēl, nav tā aptiekas precizitāti, bet Daina jau ļoti labi ieskicēja savā daļā. Nu, siltumenerģijas patēriņš ir ļoti būtiska daļa enerģijas patēriņa kopumā mājsaimniecībām. Un ja mēs skatāmies ēkas kopumā Eiropas Savienībā, tad aplēses liecina, ka no ēkas tas ir arī nedzīvojams ēkas. Nu, šajā prezentācijā es vairāk fokusēšos uz mājokļiem, bet arī nedzīvojams ēkas patērē 40% no enerģijas un rada te jau tikpat daudz izmešu. Nu, tās galvenās pozīcijas ir, nu, dienvidu valstīs tā ir arī dzesēšana, kur tā enerģija tiek patērēta. Nu, mūsu platuma grādos runa, protams, vairāk ir par siltumenerģiju apkuri. Jā, tad mazliet par to spēles lauku te es gribētu sniegt divus tādus galvenos vēstījumus. Pirmais, uzdrošināšos apgalvot, ka dzīvot energo neefektīvā mājoklī kļūst un kļūs aizvien neizdevīgāk. Un šeit viens Eiropas komisijas priekšlikums, kas ir kontekstā ar šiem klimata neutralitātes mērķiem,
ieviest emisiju kvotu tirdzniecības sistēmu ēkām. Ko nozīmē emisijas kvotu tirdzniecības sistēma? Kaut kas līdzīgs jau pastāv atsevišķos sektoros, kas ir ļoti energointensīvi, piemēram, aviācijā. Tas nozīmē, ka tiek mēģināts ierobežot šī konkrētā sektora emisiju apjoms, izdalot konkrētu kvotu skaitu tirgus galvenajiem spēlētājiem un ar gadiem samazinot šo kvotu kopējo apjomu. Un papildus tiem dalībniekiem, kas varbūt nepatērē visu kvotu, ir iespēja ar šo kvotu tirgoties. Līdz ar to nu, ir vēl viens ekstra motivācijas mehānisms, kā mazināt šo enerģijas patēriņu. Nu, jā, un šis kvotu daudzums tiek samazināts no gadu uz gadu, un tādējādi tiek veicināts tas, ka emisiju daudzums tiek samazināts. Šeit gan svarīgi piebilst, jā, ka šis ir tikai priekšlikums. Šis joprojām jau otro gadu tiek lausti šķērpi Eiropas parlamentā. Un tā pēdējā situācija ir tāda, ka nu, kad neizskatās, ka tā skaidrība līdz galam būs tuvākajā laikā, pat iespējams ne nākamā gada sākumā, bet ja tas tiek ieviests, tad ir jau vairāki pētījumi par to, ka tas varētu veicināt šo siltuma apkures pozīciju pieaugumu līdz pat 30%. Tas gan ir vēl rēķināts ar vecajām cenām pirms šo energoresursu cenu kāpuma. Bet līdz ar to tie 30% varbūt nav tas svarīgākais, ko var šeit paņemt, bet nu, neapšaubām ir tas, ka tas cenu augšupērstais cenu spiediens turpināsies, ja šāda sistēma tiek ieviesta. Un otra lieta ir tam spēles laukam ir tas, kad Eiropas Savienībā tiek īstenots šis renovācijas vilnis, kurā katrā no dalību valstīm būtu jādubulto šie renovācijas tempi. Un par tiem konkrēti Latvijā es vēl padziļināti pieskaršos, bet nu, uz mūsu valsti noteikti tie mērķi trāpa diezgan pamatīgi, jo tas progress ir bijis līdz šim ļoti, ļoti zems, it sevišķi Rīgā. Vēl viena lieta par to spēles lauku, par to kopējo bildi gribētu piebilst nesenas ziņas, kas izskanēja arī plašas ziņas līdzekļos. Jā, nu, finanšu sektors kā tāds nestāv malā visām šīm norisēm un arī piedalās emisiju mazināšanā. Un tas ar kredītēm finansēto ēku apjoms, kopējo emisiju apjoms no ēkām noteikti nākotnē samazināsies. Šeit konkrēti Swedbank paziņojums, šis gan ir grupas līmenī, tātad visas Baltijas valsts Zviedrija, un neņemos prognozēt, ko tas tieši nozīmē Latvijā un kā tas ietekmēs konkrēti Latvijas kreditēšanu, bet tā kopumā skatoties tā apetīte, teiksim, finansēt energo neefektīvus mājokļus no banku puses varētu mazināties. Līdz ar to tā kredītu pieejamība arī iespējams varētu pasliktināties, ja klients vēlas iegādāties energo neefektīvu mājokli. Tātad šādi apsvērumi par spēles lauku. Vēl viena piebilde. Mums pēdējais gads ir, teiksim tā, radījis tādu precedentu, kas iespējams ļauj noprast par to, kādi satricinājumi arī varētu būt turpmāk, proti nu, šīs energo cenas ir ļoti strauji pieaugušas, un tas nav palicis pilnīgi bez izmaiņām arī mājokļu tirgu. Šeit divi dati no Arco Real Estate pārskatiem. Pa kreisi ir sērija veida dzīvokļu mikrorajonos piedāvājums, un tad pēc divu gadu tāda lēzena piedāvājuma, mērena piedāvājuma, tad līdz ar šeim gaidām par energoresursu cenu pieaugumu, par bažām par to, ka tie rēķini kļūs strauji kļūs daudz dārgāki, ir pieaudzis tas piedāvājuma skaits, sludinājuma skaits, un tas arī attiecīgi ir atspoguļojies dzīvokļu cenās. Līdz ar to nu, nevar teikt, ka šīs norises iet garām tirgum, ir arī kaut kādas reakcijas tirgu, un nu, tas, manuprāt, ir vēl viens arguments, jā, kad ņemot vērā visu iepriekš minēto, tas vēstījums, ka dzīvot energo neefektīvā mājoklī varētu kļūt vēl neizdevīgāk.
Jā, bet cik tad lielā mērā esam tam gatavi? Tad pirmā lieta, jā, jauna mājokļa būvniecība. Kāpēc svarīgi šo apskatīt arī kopš pagājušā gada, kopš 21. gada visiem jaunajiem mājokļiem, kas nav vasarnīcas, kaut kādi mazi mājokļi un tiek nodoti eksploatācijā, viņiem visiem ir jāsasniedz zināmi A klases energoefektivitātes standarti, tā rupji runājot, ja salīdzina neenergoefektīvu un A klases jaunu mājokli, nu tad tā efektivitāte ir vismaz divas reizes vai pat vēl vairāk augstāka. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, ja, kas notiek ar jaunu mājokļu būvniecību un attiecīgi ar ēku sektora energoefektivitāti. Bet šeit tas vēstījums, diemžēl, ir tāds, ka jauna mājokļu būvniecība mums ir bijusi gausa. Kreisajā attēlā vienkārši saliekot kopā par to, kas notiek Latvijā kopumā, tad tā izaugsme bijusi diezgan stagnējoša kopš 2010. gada. Tie blāvākie stabiņi atspoguļo būvatļaujas, kas tā teorētiski varētu liecināt par kaut kādu aktivitāti kopumā Covid laikā. Ir pieaudzis šo vienu dzīvokļu māju būvatļauju skaits, nu teiksim, varbūt tā attālinātā darba iespējas ir veicinājušas cilvēku interesi uzbūvēt savu mājokli, iespējams ārpus pilsētas, bet nu šobrīd gan neizskatās, ka tas būtu reāli atspoguļojies pagaidām reālos eksploatācijā nodotos mājokļos un labajā pusē, konkrēti salīdzinoties ar abām kaimiņu valstīm, jā, tā situācija tiešām ir bēdīga, ja kvadrātmetri uz iedzīvotāju stagnējoši, kamēr kaimiņos jaunu mājokļu būvniecības izaugsme ir bijusi augšupvērsta. Šeit par nedaudz par iemesliem, kāpēc tas tā ir un ko varētu darīt, jā, tas secinājums, diemžēl tās problēmas ir vairākas. Daudzas no tām ir arī struktūrāls, parunājoties arī ar lielākajiem mājokļu attīstītājiem. Nu, tad var konstatēt, jā, protams, tas ir pirktspējas jautājums, kas, nu, par ko Latvijas Banka par ekonomikas izaugsmi ir daudz izteikusies, par turības līmeni, daudz vairākas struktūrālas reformas, kas mūs varētu darīt turīgāku. Šeit es varbūt ļoti neiešu tajās detaļās. Bet, nu jā, jāņem vērā, ka daudz no tiem jauniem mājokļu attīstītājiem viņi darbojās visās trijās Baltijas valstīs plus Vācija vai Skandināvija. Un tad, nu, teiksim tā, raugoties tikai no tās perspektīvas, tad nu, izdevīgāk tomēr ir būvēt tajās valstīs, kur var pārdot par daudz augstāku cenu nekā Latvijas tirgo. Jā, nu, ir arī citi, protams, iemesli tiek minēti arī no attīstītāju puses, tas, ka, nu, teiksim, iepriekšējās krīzes laikā mēs esam apdedzinājušies mazliet vairāk nekā kaimiņi, līdz ar to ir, teiksim, tāda stigma uzņemties mājokļu kredīta saistības. Tā likme mums, iespējams, banku konkurences dēļ ir bijusi nedaudz augstāka nekā eirozonā vidēji. Un tad arī ir jautājums par valsts nodevām reģistrējot mājokli. Te gan jāmin, ka nesen fiziskām personām, relatīvi nesen tā tika samazināta no 2% uz 1,5%, bet joprojām tā ir augstāka nekā kaimiņos Lietuvā un Igaunijā. Un tad, jā, vēl pāris faktori arī, protams, saistīti ar pašu būvniecību. Attīstītāji ir minējuši, šis varbūt vairāk bijis attiecināms uz iepriekšējo Rīgas domu, bet jā, nu, ir grūtāk tā saskaņošana un arī attīstītājiem pašiem par sevi ir tā riska apetīte attīstīt. Mājokļus ir bijusi vietējiem attīstītājiem ir bijusi mazāk nekā Lietuvā. Jā, tad par to šo jautājumu jau, kas parādījās čatā un ar jautājumiem, jā, par esošā fonda renovāciju, šeit es uzlikšu galveno uzsvaru tieši uz daudzdzīvokļu ēkām, kāpēc? Tāpēc, ka nu, šis ir svarīgākais segments mājokļu tirgu, ja mēs skatāmies pēc platības, arī pēc apdzīvotības visticamāk un nenoliedzami ļoti
būtiski uzlabojams tieši energoefektivitāte, jo lielākā daļa no šiem mājokļiem ir būvēta pirms 2003. gada, kad stājās spēkā, teiksim tā, nopietnākas prasības norobežojošo konstrukciju energoefektivitātei, teiksim, kas mums notiek ar kāpņu telpas izolāciju, kāpņu telpas logiem un tam līdzīgi jumtu, pagrabu, siltuma apgādes izolāciju. Šie jautājumi, teiksim, likumdošanā tiem netika pievērsta tik liela uzmanība tajos laikos, kad šie mājokļi ir būvēti. Un neapšaubāmi te grafikā pa labi ieskicēja to jautājumu, ko jau viena no skolotājiem izcēla ļoti precīzi, ir tas, ka šie īpašumi, šie dzīvokļi daudzos gadījumos ir paša iemītnieka īpašumā, teiksim, salīdzinot ar Vāciju, tur tā situācija ir daudz savādāk, ir arī vairāk īres nami, līdz ar to tā lēmuma pieņemšana ir vieglāka, nu, tur, teiksim, īpašnieks centralizēti var pieņemt lēmumu renovēt, kamēr mums tās intereses var būt ļoti dažādas, un tas lēmumu sasniegšanas mehānisms ir apgrūtināts. Te gan jāmin, kad vēsturiski šķiet, ka kaut kāda virzība pozitīvā virzienā notiek, agrāk bija nepieciešams 2/3 no iemītnieku balsīm, tad tagad jau tie ir 50% plus viena balss, bet tomēr nu, tās problēmas tur paliek, diemžēl nav tādas ļoti labas receptes, kā šo atrisināt, izņemot vienīgi tajā virzienā, jā, kad informēt par tiem ieguvumiem vēl aktīvāk, vēl skaidrāk un konkrēti ar piemēriem, kāpēc tas ir labi un cik ātri tas atmaksājās. Manuprāt, tas ir tas virziens, kurā iet, jo, teiksim, nu, samazināt vienkārši to nepieciešamo balsu skaitu, lai šādu lēmumu pieņemt, nu, diemžēl ir, teiksim, atsevišķi norādījumi, ja, teiksim, ja šī renovācija tiek veikta ar banku finansējumu, tad, nu, banka nemaz to kredītu nepiešķirs, ja tur ir tiešām tas vairāku dzīvokļu parakstīt, nu, kopīgais lēmums, teiksim, valsts līmenī samazināt to nepieciešamo slieksni, pats par sevi varbūt arī nemaz nepalīdzētu, ja, jo tad, nu, teiksim, no finanšu sektora varbūt tā interese nemaz no tā nemainītos. Jā, te vēl viena piebilde par to, kad varbūt jau nav vērts tā sērija vai dēks renovēt, nu, ko tur, jo tur, nu, tie taču ir tēriņi un varbūt tas, nu, kāpēc, kam mums ir vajadzīgi tēriņi, jo no tēriņiem varbūt var izvairīties. Šeit tad viena piebilde ir, kad mums likumos ir iestrādāts masveida apbūvēm paredzētais, tā teikt, dzīves ilgums, un daudzām ēkām tas tuvāko 10-20 gadu laikā tiks sasniegts, tas gan, tas svarīgi jāpiebilst, ka tas gan nenozīmē, kad tiks pārtrauktas šo ēku tiesības būt eksploatācijā, bet drīzāk tas nozīmē, ka tiks veikti padziļināti apsekojumi, un visticamāk tiks ieteikti dažādi uzlabojumi, nu, kā piemēram tika apsekots 316. 318. sērijas Hruščova ēkas balkoni, un tur atsevišķām mājām tika veikti uzlabojumi. Un jā, un tad nesen tiešām plašs ziņas līdzekļos izskanējas gadījums ar 460. Tās augto lietuviešu sērijas projektu, kur Bolderājā Rīgā, diemžēl, jumta panelis ir ieslīdējis bēniņos, nu, ir jau izskanējis, ka tas veicinās nu, šo lietuviešu sērijas ēku apsekojumu tieši jumtiem. Līdz ar to, nu, mans vēstījums te būtu, ka tie ieguldījumi tuvojoties, nu, šīm ēkām novecojoties,
It sevišķi tām, kuras nav renovētas, un tādējādi to stāvoklis pasliktinās straujāk nekā renovēto. Nu, šie ieguldījumi, diemžēl, būs neizbēgami. Manuprāt, tas nebūs arguments, nu, kāpēc mums ir vajadzīgi ieguldījumi renovācijā, ja no tā var izvairīties. Tad varbūt par mērķiem, ko mēs esam nosprauduši, tad šis viss ir kontekstā ar šo klimata neutralitāti 2050. gadam, konkrēti attiecināmi uz ēkām. Mūsu pašu ekonomikas ministrijas sagatavots ziņojums, kā jau visās Eiropas Savienības dalību valstīs, un mērķi, nospraustie mērķi līdz 2050. gadam esam apņēmušies renovēt visas dzīvojamās ēkas, pieņemot, ka 30% no tām renovēt nebūs liederīgi, jo tas iet lielā mērā pamatojoties uz iedzīvotāju skaita samazinājumu. Un līdz 30. gadam, kā startmērķi, mēs esam izvirzījuši atjaunot 30% no visa šī mājokļa fonda. Un tad es te mēģināju salikt kopā, cik tad līdz šim ir renovēts vismaz ar Eiropas Savienības fondu atbalstu, par ko ir pieejama statistika. Un tad, nu jā, tad šobrīd kopš tāda aktīvāka renovācija mums ir sākusies tikai 2009. gadā. Tās ir 1536 ēkas, tā skaitā tādas, kuras vēl ir renovācijas procesā. Tātad jeb tikai 4%. Tātad, nu, 20 gadu laikā pāri mēs esam. Nu, te jau 20 gadu laikā atvainojos. Esam renovējuši 4%, bet nākamo 8 gadu laikā mums vēl tad 26. Tad tas ir diezgan liels cipars, un te ir jautājumi par pārkaršanas riskiem, protams, būvniecībā. Un šis pieņēmums par kopējo finansējumu, kas mums ir nepieciešams 7,5 miljārdi eiro. Un tas, protams, ir atkarīgs no tās cenas, un būvniecības izmaksas mums ir diezgan strauji pieaugušas. Šeit tad vēsturiski ir pieņemts, ka viņas ir bijušas 200 eiro par kvadrātmetru. Tad, nu, pēdējie dati par 2022. gada sākumu liecina, ka, nu, tie jau ir tuvāk 300 eiro vai pat 275 tā vidēji. Un te tad viens interesants grafiks, kas, manuprāt, parāda ļoti lielu izaicinājumu, proti, kādam būtu jābūt tam finansējumam, lai mēs šo mērķi sasniegtu. Un tas vēstījums ir, ka, nu, jau tuvākajā laikā būvniecībā ir nepieciešama vēl 1 miljards eiro, kas ir pa 50% vairāk nekā būvniecībā ir bijis. Nu, ar būvniecību es izprotu visu būvniecību, izņemot ceļu un dzelzceļu būvniecību. Un šis pamatojums, šis scenārijs, šī nav oficiāla Latvijas Bankas prognoze, vienkārši scenārijs ir izskaitīts vienkārši visām ēkām, cik būtu nepieciešamais finansējums, ņemot vērā 2022. gadā tās vidējās renovācijas izmaksas, un pieņemot, kad tās izmaksas aug par 3% gadā. Nu, proti, šobrīd mums ir bijušas kaut kādas svārstības, bet pieņemot, ka ilgākā termiņā, nu, tas tirgus līdzsvarojās, nu, tās būvniecības izmaksas mums neturpina augt par divciparu skaitļiem. Nu, tad kā tas izskatītos? Un tad tā zilā, tumši zilā līknīte ir, kā būtu, ja mēs vienkārši turpinātu esošajā tempā, un zaļā līknīte ir, ko tad mums īsti vajadzētu, un tā starpība ir milzīga, 1 miljards eiro. Un te, protams, ir divi jautājumi, kur šos līdzekļus dabūt, un otrs ir, vai vispār būvniecības nozare kā tāda šādiem līdzekļiem šobrīd ir gatava. Un visticamāk, ka tā atbilde ir nē. Šogad arī Lampā, uzaicinot būvniecības pārstāvis, tā kopējā nostāja ir, ka visticamāk arī, ka nē, ka tur vēl ir daudz risinājumu nepieciešami. Jā, un te tad vienkārši salīdzinot, kā tad mums ir gājis līdz šim. Nu, ap 90 ēku gadā esam renovējuši, un tad mums vajag 27 000. Tad, nu, to tempu, to mērķi mēs sasniegsim nevis 2050., bet 2300. gadā. Ja? Un tas, nu, galīgi nekam neder, protams.
Jā, un par to finansējumu pieejamību šeit ieskicēju to, kad valsts atvēlētais finansējums to mērķi viens pats nesasniegs, bet tā arī ir ļoti daudzās citās Eiropas Savienības valstīs, un visticamāk tā arī jābūt valstī, nav jāfinansē visa šī renovācija, bet nu, te vienkārši ieskicējot tās programmas, kas ir ar mērķi tieši mājokļu renovācijai, energoefektivitātes uzlabošanai, un te nav datu par atsevišķām pašvaldību iniciatīvām, kur datu pieejamība neatļauj to aprēķināt, bet vienkārši atveseļošanas un daudzgadu budžeta fonds. Nu, kopā ar tām līdzšinējām izmaksām izskatās, ka tās būtu nedaudz pāri 1000 ēkām, iepretim tiem 27 000, ko mums būtu nepieciešams finansēt. Bet nu, katrā ziņā vēlētos vēlreiz uzsvērt, jā, ka tā nav tikai Latvijas problēma. Varbūt kas mums pieklibo, ir šī privātā sektora ESCO kompānija iesaiste, kas šo procesu varētu iekustināt daudz vairāk nekā teiksim, vienkārši sabiedriskais finansējums pats par sevi. Jā, tad mazliet. Cenšoties kliedēt bažas par to, kad ēku siltināšana varbūt nav energoefektivitāti veicinošs pasākums. Šeit saliekot vienkārši datus no Altuma programmas par ēku renovāciju, kāds tad ir bijis šis ietaupījums uz vertikālā sas ir eiro izteiksmē gadā par siltumenerģiju, cik viena ēka vidēji ietaupa pēc renovācijas, un uz horizontālā sas ir siltumenerģijas tarifs. Nu, tas mums pašvaldībās dažādās ļoti atšķirās, bet teiksim, ja pieņem, ka šis tarifs ir 100 eiro, nu, ņemot vērā valsts atbalstu, varbūt netik ļoti nerealistisks scenārijs, tad nu, šis ietaupījums gadā, teiksim, 103. sērijas ēkai ir pat 600 eiro gadā vidēji uz vienu dzīvokli. Tā kā nu, tas ietaupījums tiešām ir taustāms un sasniedzams pašam ir sanācis dzīvot analogā dzīvoklī gan siltinātā, gan nesiltinātā ēkā. Nu, jā, tā izmaksu pozīcija par siltumu ir 40% bijusi zemāka. Un Latvijai kopumā, ko tas nozīmē, šeit ir par visām ēkām, gan daudzdzīvokļu ēkām, gan privātmājām, gan arī nedzīvojamām ēkām. Tad atkarībā no tā, vai šī ēka tiek pēc renovācijas sasniegts B energoefektivitātes klases līmenis. Nu, es zinu, ka arī mājokļiem, daudz dzīvokļu mājokļi pēc siltināšanas var sasniegt šo B klasi, konkrēti pats arī šādā mājoklī dzīvoju, zinu, ka tas ir iespējams. Nu, ja šis tiek īstenots šāda dziļā renovācija, tad tas ietaupījums ir 5,4 teravatstundas gadā. Nu, ļoti liels cipars. Kolēģi jau ieskicēja to kopējo enerģijas patēriņu. Nu, tas ir nozīmīgs. Tas ir lielāks nekā, teiksim, Rīgas siltums atsevišķi tika nodeva iepriekšējā apkura sezonā gala patēriņam. Jā, ko tad var darīt labāk? Nu, neapšaubām ir arī citi arī mācību spēki par šo domā un veic socioloģijas aptaujas. Nu, jā, nu, ļoti daudz ir no svara šī pozitīvā attieksme, iepriekšējā iedzīvotāju pieredze un arī kaut kāda aktivitāte. Neapšaubām tas viss liecina par šo informētības nepieciešamību, kāda ir ieguma, konkrēti aprēķini, un kā tas atmaksājās un cik tas ir kopumā izdevīgi. Bet šis nav vienīgais, nu, tā apskatot ne tikai no iedzīvotāju puses, bet arī no paša to būvnieku puses, tad nu, tiek noteikti var atzīmēt to, kad šis pieejamais finansējums, jo nu, tā siltināšana tiek īstenot ar Eiropas fondu līdzfinansējumu kā viens no mehānismiem. Nu, kad tas finansējums ir ļoti viļņveidīgs. Nu, konkrēts piemērs tad iepriekšējā
daudz dzīvokļu autonomu programma beidzās 20. gadā, un tikai nesen tika izziņots tās atsākšanās no jaunā ES fondu perioda, un tas, protams, sarežģīja šī stop and go sistēma, sarežģīja attīstītāju un nu, renovētāju būvniecības uzņēmumu iespējas to renovācijas procesu veiksmīgi un gludi īstenot. Un, kā minēju, jā, tad šis valsts finansējums nav vienīgais, protams, jādomā arī par šī privātā sektora iesaisti un jāveicina šie pozitīvie piemēri par veiksmīgu renovāciju un ar konkrētiem aprēķiniem, kādus ietaupījumus tas ir radījis. Un jā, par noteikti ir jādomā arī par būvniecības kapacitātes stiprināšanu, ja mēs vēlamies piesaistīt 1 miljardu eiro papildus būvniecības nozarē, tad, nu, visticamāk tas nozīmē, kad ir jāveic arī kaut kāda darba spēka piesaista, nu, pārdomāt iespējams arī no citām valstīm, jo ar esošo resursu nepietiek. Un, protams, ja šis finansējums ir nav tik viļņveidīgs, tad visu šo renovācijas procesu varētu attīstīt līdz pilnvērtīgai industrijai. Atsevišķi projekti arī Igaunijā tiek jau īstenoti kā pilotu projekti, kur šī ēku renovācija ir kā viena liela industrija, kur tiek izveidoti modulāri risinājumi, kas ļauj ietelpīt arī izmaksas un to procesu vēl vairāk ātrāk iekustināt, kas ir ļoti nepieciešams, lai šos mērķus sasniegtu. Jā, un tad pēdējais vēlos noslēgt ar mazu atkāpi, kā nepatērēt enerģiju lieki, nedomājot vien par šiem siltuma taupības pasākumiem, bet arī plašākā kontekstā. Šeit CSP dati par mājokļu apdzīvotību. Jā, diemžēl ir mums zinām proporcija ar mājokļiem, kas joprojām ir neapdzīvoti. Un nu jā, šis ir jautājums, tie lielākie īpatsvari koncentrējās tieši pirmskara ēkās, un nereti arī Rīgas centrā konkrēti piemēri. Nu, šeit ir jautājums, jā, vai tā pilsēta plānošana nebūtu jāpilnveido, un vai, teiksim, vai tā renovācija ir īstenojama tādām ēkām, kuras varbūt nebūs apdzīvotas un kur tās tendences liecina, varbūt, ka tas pieprasījums varētu būt mazāks. Līdz ar to, nu, tai visai stratēģijai ir jābūt pārdomātai un efektīvai. Un, nu jā, un konkrēti piemēri varbūt par to apdzīvotību, par arī CSP dati par apdzīvotības pārmaiņām, un tad redzams, jā, ka, nu, konkrēti Rīgas centrs pēdējo 20 gadu laikā iztukšojās, nu, tas apdzīvotība samazinās. Līdz ar to, nu, arī šādi apsvērumi ir jāņem vērā, nu, 19. 21. tā tendence turpinās, un, nu, šo renovāciju īstenojot un būvniecību īstenojot, nu, tas nav vienkārši, kad masveidā jāveic un bez pārdomātas politikas. Šeit papildus informācija un avoti ar kolēģiem esam jau veikuši trīs tādas tā kā mini pētījumu rakstus, varbūt noder. Tas viss varbūt kādi jautājumi. Bija viens jautājums, Andriša un Andrija, par to, vai ir arī kādi negatīvi efekti no šīs programmas, jā, tās siltināšanas? Nu, noteikti pašreizējā situācijā jāņem vērā tās būvniecības izmaksas, kas ir pieaugušas, nu, par divciparu skaitli. Līdz ar to, nu, tā atdeve uz pašreizējo brīdi varētu būt ilgāka nekā tas bijis, nu, teiksim, tādā līdzsvara stāvoklī, kad šīs būvniecības izmaksas aug par 3%. Un vēl viens apsvērums, jā, nu, tās tomēr ir zināmas neērtības, teiksim, uz to procesu, uz to renovācijas brīdi, kas nav dažu dienu jautājums, jā, kad cilvēkam pie logiem darbojās darbinieki un ir troksnis, nu,
Jā, nu, šīs ir tās lietas, varbūt, kas nāk tā prātā uzreiz, bet nu, manuprāt, joprojām un it sevišķi, varbūt es gribētu vēlreiz uzsvērt to, to atkāpi, varbūt, kad tas zaļais kurss ir iespējams aizgājis aizmugurējā plānā, bet nu, pie pašreizējā situācijas, pie tiem energoresursu cenu līmeņiem un tā spēles lauka, ka tā izaugsme turpināsies, varētu turpināties, nu, manuprāt, kad šis joprojām ļoti aktuāls un ļoti vajadzīgs risinājums, kas var palīdzēt šos rēķinus samazināt. Vēl bija viens jautājums, arī varbūt nezinu, vai kolēģi varēs atbildēt, tie ir laikam banki izsniegtie, komercbanki izsniegtie kredīti, tie renovācija kredīti, vai viņi joprojām skatās, ne, lauka iedzīvotājiem nedodam, jo tur tā lokācija vai vēl kaut kas ne tā, vai kā ir pamainījuši komercbankas šo attieksmu uz šiem te renovācijas projektiem? Jā, šis jautājums īstenībā labāk būtu adresējams tieši pašām komercbankām, nebūšu pilnvarots tā precīzi apgalvot, bet, nu jā, diemžēl tā kreditēšanas aktivitāte kopumā reģionos ir zemāka, jo bankām tomēr arī jāskatās, kāds ir šis nodrošinājums, cik likvīds tas ir, un nu, tas tomēr ir risks arī no banku puses izsniegt šo kredītu. Iepriekšējā programmā bija tā, ka Altuma deva arī tur, kur, nu, teiksim, komercbankas nedeva naudu, ja, tad līdz ar to Altums to nosedza, nu, to, kā saka, un to šo jautājumu, un otra daļa ir par to, teiksim, vai būs, nu, vai pieejams atbalsts, ja tagad būs, tad es zinu, ka 15. decembrī pirmais Altuma seminārs tieši daudzdzīvokļu ēku tad atjaunošanas šiem te projektiem. Tad oficiāli viņi izskāstīs praktiskās lietas, kas jāsagato ēkai un tā tālāk. Un varbūt noslēdzot savu ātro piebildi, tad jāatcerās, ka ēkas atjaunošana nav tikai siltumenerģijas tarifa maksājuma samazināšana, bet arī tas sakārto vispār ēku. Jā. Tad attiecīgi mums ir samazinās izdevumi par ārkārtas remontiem, ka tur kaut kas tek, kaut kas tur pil, un to, ko varbūt arī Jānis jau bija ierakstījis, tad ja ēku atjaunot, tad tas nav tikai uzliekot siltinājumu un nomainot logus, bet arī parasti tās ēkas sakārto arī visas pārējās inženieru komunikācijas. Tad skatās, kas ir ar augsto ūdeni, kanalizāciju un tā tālāk sakārto lietus notekas un pagrabus un tā tālāk. Līdz ar to tas ir tāds, nu, ēkai otra dzimšana, ja, un nu, tas ir tas, ko vajadzētu neaizmirst, ja runā par ēku atjaunošanu. Tas nav tikai siltuma enerģijas ietaupījums. Mums ir jautājumi daudz, noteikti te ir arī vai pieejams valsts vai Eiropas Savienības fonda atbalsta renovācijai. Nu, tas jau ir tas, ko Dzintars un Andrejs minēja, gan par Altuma programmām, gan par Eiropas Savienības, jā, kas ir apstiprināti, bet vēl es gribu atgādināt, Andrejs jau arī minēja to pašvaldību iniciatīvas. Rīgai, piemēram, arī ir savas atsevišķās programmas. Es nezinu par citām pašvaldībām, bet Rīgai arī bija, ka varēja pieteikties uz ēku energoefektīvu, gan pagrabu, brūkošu pagrabu sakārtošam, gan ēku energoefektīvu. Tātad līdz ar to ir vērts ik pa laikam paskatīties varbūt arī savu pašvaldību piedāvājumus. Jā, tas ir papildinot Baibu vēl, tad ir atbalsts jau, tieksim, tehniskās dokumentācijas izstrādēji, tur ar dažādiem īpatsvariem, ja, cik daudz katra pašvaldība dod, bet, tieksim, energoaudits, tehniskā apsekošana projekts ir atbilsts jau, nu, tam pirmajam solim, tā ir katrai ēkai. Un vēl viena lieta, kas ir arī svarīga, tad daudzas pašvaldības samazina nekustamā īpašuma nodokli tām ēkām, kas ir atjaunojušās. Ja, tad tas atkal ir vēl viens tāds, nu, varētu teikt, iegūms šai te atjaunošanās lietai. Tas ir tā budžeta zaļināšana, ko es rādīju, kur zaļie nodokļi nekustamā īpašuma nodokļa atlaida. Ja. Nu, mums ir palicis maz laika, jo es gribu vismaz ļoti īsti arī savu prezentāciju beigās, bet turēšu kolēģus pie vārda. Es ceru, ka neesat aizmirsuši, ka mums ir jāparunā par to malku, un mums ir jāparunā vēlreiz arī, vai tad tā zaļā visa un ilgtspējas lieta, nu, ir tikai bizness, jā.
Es atļaušos ātri uzreiz izstāstīt. Tad tas pirmais punkts, ko es pamanīju, tad, kad mēs sākām runāt par to Rīgā aizliegs kurināt malku, tad tas stāsts īstenībā ir par gaisa kvalitātes uzlabošanu. Tāpēc, ka ja mēs dzīvojam blīvi apdzīvotā teritorijā, kur ir daudz, daudz mājas, daudz, daudz mazis kurstenīši, un katrs kurina gan malku, gan jebko, kas citreiz varbūt deg, tad gaisa kvalitāte pasliktinās visam tam mazajam, blīvi apdzīvotājai teritorijai. Līdz ar to Rīgas plāns ir tāds, ka tajā vietā, kur ir iespēja ēkām pārslēgties pie centralizētās siltuma apgādes, tas būtu jādara, to palīdzēs, to risinās, un attiecīgi izvairīties no tā, ka notiek sīki, tā kā saka, tad ir mazi, bet daudz kurstenīši, kuriem, teiksim, šīs te dūmgāzes, kā mēs zinām, ir pušu kurināmais sadegot, rada emisijas, un tur ir gan cietās daļiņas, gan slāpeklis un tā tālāk, un tur tajos mazajos katliņos tā efektivitāte nav liela parasti, un attiecīgi regulēt dūmgāzes arī nevar, tāpēc tā doma ir tāda, ka lai būtu labāks un tīrāks gaiss, tad attiecīgi šeit šos te risinājumus skatās, un teiksim, tajā pašā Rīgā ir tās vietas, kur, teiksim, šī te individuālā apkure netiks veicināta, jā, vai atbalstīta, un attiecīgi tā kā centralizētā siltuma apgāde, ja viņa labi strādā un ir blīvi apdzīvota teritorija, tad labāk ir viens skurstenis, kur ir attīrīta šī te dūmgāzes, jā, un kur seko līdzi, kas notiek katlovas un tā tālāk, tad šis ir tā kā vairāk domāts par gaisa kvalitātes jautājumiem. Tas ir viens punkts, un otrs bija par šo te ilgspējas sertifikāciju, šķeldām parasti. Tad šobrīd ir stāsts tāds, ka lielajām katlumājām, tas ir tad 20 megavati un vairāk, būs obligāti jāsaņem šis te apliecinājums, ka tā šķelda, ko viņa dedzina, nāk no ilgspējīgi apsaimniekotas meža platības vai meža saimniecības. Tad attiecīgi tas tad ir stāsts, ko būtu šobrīd jāsakārto, un es saprotu, šobrīd gan ekonomikas ministrija, gan vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrija šo jautājumu mēģina risināt, kā tad šos te sertifikātus un sertifikācijas sataisīt, jo sanāk ir tā, ka tas tika pieņemts ātrāk, tā kā vilcienam priekšu nekā vispār tā sertifikācijas sistēma tika īstenota valstī. Tā kā tas tāds mans ātrais komentārs par šo. Un tad tagad atveram diskusiju par to, vai klimata mērķi ir biznesa vai nav, vai zaļā enerģija ir biznesa vai nav. Jā, varbūt mans pārdoms par zaļo kursu vispār un ilgspējas procesiem vispār. Tad jāsaka, tie ir ilgtermiņa procesi, un šajā gadījumā visticamāk runa ir par to tempu, kādā tas notiek. Un turklāt jāatzīmē arī tas, ka CO2 nebūtu nav vienīgā problēma. Pat, ja mēs tūlīt pat kļūtu CO2 neitrāls vai saimnieciskajā darbībā kopumā šīs zemeslodes, tas neizslēdz to, ka cilvēki turpina piesārņot vidi dažādos citos veidos, samazināt sugu daudzveidību un tamlīdzīgi. Un līdz ar to, jā, varbūt alternatīviem viedokļiem nekā tiem, kas izskanē čatiņā, droši vien, ka var palasīt, piemēram, NASA publikācijas vai arī paklausīties tāds astrofiziķiskā Aurelien Barro vai Artur Keller, ja kāds klausās angļu franču valodā. Tur var dzirdēt arī alternatīvas viedokļus. Kādas piebildes no kolēģiem? Varbūt ātrais tāds, kad es arī esmu saskāries ar to, ka, teiksim, kāds saka, klimata pārmaiņas nav un klimata pārmaiņas ir, un tad tas, varbūt, tas salīdzinājums ir tāds, ka, teiksim, divi scenāriji, ka mēs sakam, jā, klimata pārmaiņas ir izdomājums, ka tas nav cilvēka radīts, un ir kaut kādas sekas, kuras mēs varam piedzīvot, un otrs, ka mēs sakam, nē, ka tomēr tās klimata pārmaiņas ir, un varbūt mēģinam viņas samazināt vai novērst. Tad, teiksim, tas salīdzinājums beigās ir tāds, īstenībā var arī atrast kaut kur šos te, tā kā matricās salikti šie te argumenti, kā tad nonāk, ka beigās ir labāk, ka mēs pieņemam, ka tās klimata pārmaiņas ir, jo tad kopumā visiem būs labāk nekā, ka mēs teiksim, nē, klimata pārmaiņas nav un dzīvosim kā līdz šim. Tā, tas varbūt tāds vienkāršs skatu punkts, bet, protams, ka tā,
transformācija no tā, kā mēs esam dzīvojuši, kā mēs esam plānojuši, nu, tas prasa savu laiku, lai saprastu, jā, kā tas tagad būtu darāms. Tā kā, jā, pretestība arī būs, un tas jau ir normāli. Labi, paldies. Mūsu laiks arī strauji tuvojas izskaņai. Es domāju, čatiņā ir viens jautājums tiešā no Anša Andrejam. Varu atbildēt, droši vien čatiņā Andrejas pats, bet es gribu ieteikt noteikti arī Ansim ieskatīties un arī visiem pārējiem skolotājiem ieskatīties noteikti portālā makroekonomika.lv. Tur ir tiešām ir un droši vien arī būs turpmāk kolēģu raksti skaidrojošie, un nesen mums arī bija ekspertu sarunas, man liekas, ļoti brīnišķīgs, kas skaidroja tieši arī šo te Euribor, ja, tātad procentu likmu kāpumu.